Poēma Ziemassvētku paltus, tāda zivs. Dzīvoja reiz meža malā rūķis Zigfrīds dziļā alā, čiekurus un saknes rija dusmīgs visu laiku bija. Un, kad Ziemassvētki nāca, rūķis šņāca, rūķis krāca, jo tam ļoti, ko tur minēt, nepatika svētkus svinēt. Kāpēc tā jūs pajautāsiet, un tūlīt to uzzināsiet. Steidziet krēslos iekārtoties, stāsts nav garš, bet pabaistoties. Zigfrīdam, kad 5 bija, puika sapni piepildīja. Lielas alas 3. stāvā viņam egli rotāt ļāva. Šis tur kāra maizes rikas, 2 vecas baravikas, kāra zarvas tējas kannu, dakšiņas un cepešu pannu. Virsū bēra miltus baltus, egles galā zivi paltus. Un, lai egles spožāk mirdz, vidū tomāts buļļa sirds. Alā bija arī zaķis, lieku bars un negants kaķis, tas nu rādīs zobus baltus, egles galā smaržo paltus. Tad nu runcis eglē lēca, kārpījās un skaļi brēca, līdz pat galotnē viņš drāzās, protams, egle tūlīt gāzās. Briku, braku, skuju, smaku, čiki, briki, zari, pliki, bāc un bācu, šņāc un krāc, pliku, pļeku, pats tu tāds! Šķība greiza skaņu gamma, šausmās stinga rūķu mamma, tikmēr tētis bargi bārās, izdzina pat puiku ārā. Bet tur tumšs un sprēgās zari, zobus rāda meža gari, asinskāri, purva pūķi, tūlīt aprīs mazo rūķi. Pārbijies tur puikas sala, dusmīgs, nelaimīgs bez gala. Nu jau paši varat minēt, kāpēc puikam netīk svinēt. Tagad rūķis katru gadu labāk svētkos pacieš badu, bet ja kāds dod mantiņu, skaita šādu pantiņu. Vai tu zini, eglīte, cik tu tomēr neglīta, neskūta ar vienu kāju, skujām pieber visu māju? Tāpēc tiem, kas smaidu smālē, tiem, kas tagad sēž te zālē, vēlu Ziemassvētkus baltus, lai jums egles galā paltus.